Vimbu laiks tā pavasara sauc kuldīgā. Skaistu skatu baudītāju uz pilsētu dodas, lai redzētu zivju lēkšanu pāri Ventas rumbai, bet makšķernieki, lai nodotos savam vaļaspriekam vimbu ķeršanai. Pirmās siltās dienas lieldienās tā pīstam no mājām ir izvilinājušas visus, gan zivis, gan makšķerniekus, gan turistus un turpina Skruntes televīzija. Viens pēc otra pie rumbas sarodas cilvēki un visiem viens mērķis – baudīt skatu, kā vimba savā nārsta ceļā cenšas pārvarēt Ventas rumbu. Šogad gan zivis esot kaprīzāks. Lai arī pavasaris bija agrs, vimbām patīkamākais laiks sācies tieši lieldienās, un nu var teikt, ka tās sarīkojušas īstu izrādi bez starbrīžiem. Skats ir ļoti iedvesmojošs. Nu, ka tā radība tik ļoti grib dzīvot, tad ir tā, ka tad tu pats vari aizmirst arī par savām likstām nedienām visu pārējo. Tiešām pirmo reizi patīkam paskatīties, kā zivs lēkā, jo dzirdēts ir daudz, bildes redzētas. Un kā kādreiz ir ķēruši mūsu ceļiņši. Kuldīgā cilvēki jau izsenis parādību ar lecošajām zivīm centušies izmantot arī praktiski. Pirms aptuveni 300 gadiem te sākts zivis ķert grozos. Pirmās brīvvalsts laikā rumba pat sadalīt privātos posmos, kur nu tad katrs licis savu no kārku plūgām pīto grozu. Šajos laikos gan par to būs paprausts sots. Tie makšķernieki, kur iegādājušies licenzi A zonā, tas ir sākot no 50 metriem aiz rumbas līdz tiltam, drīkst dienā izmakšķerēt 7 vimbas. Īstais vimbu laiks gan vēl esot priekšā. Ilgsti, ir mazāks, kā kur. Pats gatavojat? Ko darat? Jo, kūdīgā neviens nav, kas nemāk gatavot zīves, man liekas. Un kas jums tas garšīgākais zivjēdiens iznāk? Gan kūpināts, gan kotlets. Viss kaut kas. Šodien es ņemšu kotletiem. Es viņš uztais vobliņās vai nokūpinu. Tās vīmes neko es tur no viņām, tur neko tā baigi un netais. No rīta bija tāds nomācies, tāpēc es domāju jāatbrauc. Par to sauliņu, kad tieši tas karstums, viņi nemaz negrib tā ķerties. Vimbām pārbaudījums jau sāks no brīža, kad Ventspilī tās no jūras iepeld Ventā, diennaktī veicot aptuveni 25 km. Šobrīd ūdens līmenis upē ir zems, tāpēc zivīm rumbā ir īstas augstlēkšanas sacensības, bet pāri tiek vien retā. Viņām ir dabas dzinuls, kas dzen viņas pret straumu pašlaik, tuvojās viņu nārsts. Bet tas, ka viņas netiek augstāk, tas tur īpaši nekādas problēmas nerada. Viņas nonārst, tas tikpat zem rumbas. Zivu lēkšanu pāri rumbai var redzēt divas reizes gadā. Pavasarī tās ir vimbas, bet rudenī plaši. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundes televīzija.